Tātad sveiki, esam ģitāristi Cinsijā, un blakus sēž meistars, ģitāra meistars Latvijā, viens no pazīstamākiem šajā sfērā, bet netik pazīstamajiem plašākam lokam. Ikdienā tas, salabot un ģitāru var izveidot viņu no jauna, nav ikdienas lieta, nav vispār zinām Latvijā, kur to var darīt un kādas ir iespējas. Tāpēc man blakus sēž Andris Apinis, un es Medvards Aksjoņenko, un šodien mums būs intervija par dažādām ģitāru lietām un mūzikas attīstību un tīpaši ģitāru industrijas attīstību Latvijā. Tātad varbūt kādi komentāri par ģitāru mūzikas attīstību Latvijā tieši no ģitāru ražošanas skatpunkta? Nu, nē, tas ir iespējams. Tas ir baigi forši, to vajag darīt. Varbūt tās mēģināt kaut kā ietekmēt politisko situāciju, netieši teikšu, ja to mainīt, ja tā būtiski, lai rastos auglīgu vietu šādām lietām. Es jau nevienoties īpaši strādkārtošu. Ok, tas sanāk. Bet tā. Var tās lietas jādara, un agri vai vēl viņas notiksies, jo... Bet, nu, es domāju, tas galvenais, tas ir marketinga jautājums, tas ir darītāji te varētu vēl atrast, un ir jau, nav jau tik traka, nu visi pazūdus. Tātad sanāk šādi, ja mēs atrisinām marketinga jautājumu, ka mēs spējam pārdot un atrisinām politisko situāciju tieši no ekonomiskos faktors, kā mums ir labēlīga situācija uzņēmējdarbībai, tātad ir iespējams Latvijā ražot konkurētspējīgu ģitāru pasaulē. Jā, es domāju, Karlo, tas arī ir laika jautājums. Ir absolūti viennozīmīgi. Es domāju, ka te nav tik daudz to problēmu tai praktiskajā rīcībā. Es domāju, ka šeit ir problēma cilvēkos. Mūsu paša attieksme. Cilvēkiem nav pašlepnumi. Viņi pa daudz skatās sev apkārt, bet pašus sev neskatās. Viņiem svarīgi šķiet tas, kas notiek kaut kur. Bet šeit, kas notiek, nevienu vairs neinteresē. Varbūt, ka viņi varētu vairāk tā paskatīties uz sevi, kas tad viņi tādi paši ir, ko viņi var, ko nevar. Nu, tad varbūt kaut kas tiešām arī pamainīsies, bet tas ir laika jautājums. Jā. Nē, nu var jau konkrēti lietas nostādīt. Tas maksā tik, to mēs darām tā, to mēs darām šitā. Varbūt, ka tad arī tā, no tās konkrētības kaut kas mainīsies, jā, bet teiksim, kaut kādā konkrētā nozare. Bet principā tas ir laika jautājums un tas ir cilvēka apziņas jautājums. Arī kāds nebūtu, jā, ar praktiskām lietām vienas lietas neatrisinās, tas ir viennozīmīgi. Skaidrs. Bet ja mēs apskatāmies, kā ir attīstījušās ģitāru industrijas pasaulē, tad mēs redzam divus lielus tirgus. Tā ir Ķīna, kas ražo ļoti lēnas ģitāras, vienkārši masvietnā štācē, un viņas arī attiecīgā kvalitātē ir. Un otrs tirgus, kas bija arī pats primārais un pirmais pasaulē, ir ASV, kur ir tādi ģitāru brendi kā Gibson, Fender, klasiskākie piemēri. Un, ja mēs paskatāmies, kāpēc viņi spēja to attīstīt, un, piemēram, Latvijā šobrīd tas neattīstās, ja mēs atvedam visu politisko situāciju, varbūt tur ir kāds zemūdens akmens, kā varbūt viņiem labāki koki vai arī tehnoloģija? Nē, koki te ir tikpat labi, un kas to zina, varbūt pat vēl labāk, neviens jau tur tā īsti nav pētījis to visu, ja? Bet es tāpat tās gitāras taisīs no Latvijas kļaus, un tur nav vaina pilnīgi absolūti, ten nekā tur, un tā kā uztais, tur ir atšķirt nevar, ne, vai tas ir tas vai tas. Ne, jo tur ir tā lieta, Amerika milzīga nācija vai ne, un kuru īpaši arī neviens neietekmē. Es domāju, ka viņi vienīgais, ko viņi dara, viņi paši sevi ietekmē tā vai citādi. Mēs esam maziņi, un pasauli mums ļoti ietekmē. Un mēs, protams, cenšamies skriet pakaļ, un atkal ir šis pats pašcieņas jautājums. Un tāpēc arī šeit ir tā, kā te ir. Un kas būtu nepieciešams, lai uzsāktu kādas maz sēriju veida ražošanu Latvijā ģitārai? Kas būtu nepieciešams? Nu, tiem pareizajiem cilvēkiem vienam otru jāatrod. Tātad meistars, marketinga cilvēks, jā. Projektu organizētājs, jā? Jā, nu noteikti. Teiksim, ieinteresētiem cilvēkiem, bet no sirds ieinteresētiem. Cilvēkiem. Nevis tā uzreiz, kas man par to būs tagad, mēs rūlīt ņem, op, man būs, es jau saskaitu biznesa plānā, tas man būs tik un tik. Nē, tā domāšana pilnīgi neder.
tas ir pilnīgi garām. Tev ir jāizdara kaut kas, un tikai tad tu var gribēt, lai kāds vispār, kādam kaut kas tev tur būs tikai jāpiedāvā. Pirmais ir komanda, jā. Tālāk, jā, nu, ko vēl mums? Tālāk ir praktiskā rīcība, biznesa plāns, naudiņa tur, kredītiņš vai kas jau tur. Liels naudas nepieciešams, lai sāktu tādu no sēriju ražošanu. Sēriju veidu uzreiz nevajadzētu, nē, sēriju veidu uzreiz nevajag. Vajag iztaisīt kaut kādus atsevišķus pirmos startu modeļus vai ne, un pamēģināt, kas notiek. Teiksim, kā to pieņem, kā mēs to mākam piedāvāt. Vispār, cik lielā vērtē mēs turam to, ko mēs paši darām? Nu, tas būs pārbaudījums, teiksim, tā. Nu, tad arī redzēsim, saprotiet, ka gribat tiešām kaut ko nopietni. Tās lielās firmas jau uzreiz nebija līdz tādas milzīgas, ja? Viņas tad izauga pamazām, ja? Un pie tā cilvēka strādā, ne pa jokam. Ja? Es domāju, ka tas ir atkal un vēlreiz cilvēku paši iekšējais jautājums, paši cieņas jautājums un tā tālāk. Ja? Un ja ar to cilvēku viss ir kārtībā, tā jau tās praktiskās lietas notiek. Es jau varu uzreiz nepelnīju nekādu naudu. Es nezinu, man pagaļ ļoti ilgs laiks iekams vispār, es kaut ko sāku saprast un taisīt. Un es to vienkārši nemetu pie malas. Ja? Nu labi, es tur var man saukt pat traku vai kaut kā tā. Bet nu, es zinu, ko nozīmē pat bats, un es zinu visu kaut ko. Bet es darīju to, ko es daru, un tagad es esmu tas, kas es esmu. Tas ir viss. Tātad galvenie secinājumi ir šādi, ka, lai kaut ko darītu, tas ir jāgrib, un tai ir jābūt sirds lietai, lai to darītu no sirds. Jā, nu, mūzika spēlē, jo taču ir tas pats, ja tu spēlē no sirds, tev tur var noiet greizi vai kas, bet tā mūzika skan, viņa dzīve. Ja mēs, es atvainojos, ja mēs viņu sākam tur tagad graizīt un kastrēt vai ne un tā tālāk darīt, nu tad tas ir mirs, jā, nu, gatavs, jā. Viņam jābūt dzīvai mūzika. Tas pats ar visām citām lietām, ja tu būvē mēbeles, gitāras vai mājas vai vienalga ko. Un otrs secinājums, ka dabūjot labu komandu un uzrakstot labu plānu, ir iespējams ražot gitāru, kas ir konkurētspējīgi? Jā, absolūti. Ir taču cilvēki, kas dara citas lietas. Nu, viņi neražo gitāru, viņi varbūt tās nodarbojās ar kaut kādām citiem jautājumiem. Kaut kādiem būvniecības materiāli jautājumiem nodarbojās. Es esmu dzirdējis, ka, teiksim, kaut kāds tur lidmašīna, kaut kāds, es nezinu, tur iekārtas ražo šeit kaut kādas detaļas. Tad konvejers šeit ražo kaut sūtu uz Ķīnu, uz Brazīliju, kur ir pieprasījums. Mēs pat par to īsti nezinām. Bet tie cilvēki to dara, un viņi ir izkodoši tur visu, jā, un viņi zina, kā tas ir, un viss notiek, jā. Es domāju, ka šeit ir, tas ir cilvēku iekšējais jautājums pamatā. Viss būs tur tos interesantus vajag atrast, tiem cilvēkiem vienam otru jāatrod un kaut kādā veidā. Es jau varu neesmu tur marketinga veicis, jā, labi, es varu nodarboties ar kaut kādām ražošanas lietām, un tīri praktiskām nodarbojumiem, bet, teiksim, principā to lietu būtu jābīt zinošiem ļaudīm. Labi, paldies par interviju. Jā, labi. Par to, kas ir Andra Apina ģitāras, mēs skatīsimies citos apskatos, parādot reāls modeļus un arī meistaru darbībām. Tā kā paldies, ka skatījāties. Risināsim jautājumu tālāk. Visu labu.